Aizkraukles novada ģimnāzijā šodien notiek seminārs pedagogiem par tēmu pedagoga profesionālā pilnveida sastarpējā sadarbība un komunikācija efektīvam izglītības procesam. Tajā piedalās Aizkraukles Jaunjelgavas skrīver un Neretas novada pedagogi. Šis seminārs ir daļēji kā balva par piedalīšanos Eiropas sociālā fonda projektā pedagoga konkurētspējas veicināšana izglītības sistēmas optimizācijas apstākļos. Dalība šajā projektā dod iespēju katram skolotājam iegūt savu kvalitātes pakāpi. Konferences atklāšanā muzikālo sveicienu sniedz nu jau Aizkrauklē populārie Dvīņi, Reinholds un Rudolfs Sprukuļi. Viņi saņēma arī ovācijas no semināra dalībniekiem. Eiropas sociālā fonda projekta pedagogu konkurētspējas veicināšanas izglītības sistēmas optimizācijas apstākļos koordinātore Silvija Brīgere prezentēja, kā mums veicies šajā projektā un apbalvoja skolotājus, kas saņēmuši 4. un 5. Kvalitātes pakāpi. Eiropas sociālā fonda finansētā projekta vadītāja pienākumu izpildītāja Ivānes Kundze prezentēja, kā veicās ar projektu Latvijā un kāds ir tā, kāda ir tā nākotne. Skolotāja saņēma apbalvojumus par skolēnu sagatavošanu olimpiādēm un Pēteris Kļava brīnišķīgi aizrāva visus ar savu lekciju realitāti un apziņu zinātnes izpratnē. Dienas otrajā daļā visiem tiek piedāvāts darbs radošajās darbnīcās. Visi semināra dalībnieki tiek aicināti piedalīties 4 darbnīcās kopā ar pasniedzējiem. Aktrise Zani Daudzeņu, modes dizaineri Gintu Pudi, Latvijas universitātes profesori Irēnu Katani un Daugavpils 12. Vidusskolas direktoras vietniece audzināšanas darbā Ingu Baltaci. Pēc darba radošajās darbnīcās notiks domu apmaiņa un semināra noslēgums. Esam Aizkraukles novada ģimnāzijā un šodien šeit svarīgs pasākums. Aizkraukles izglītības pārvalde rīko semināru skolotājiem. Atceros, kādreiz rajona sistēma izglītības pārvalde rīkoja šādus noslēgumu seminārus vasaras noslēgumu jaunā mācību gada sākuma seminārus visai rajona teritorijai. Cik plašs tagad ir, cik novadi ir aptverti šādiem semināriem? Tā, šogad piedalās Skrīveru, Aizkrauklis, Jaunjelgavas un Neretas Jāņa Jaunsudrabiņa vidusskolas pedagogi. Jāsaka, ka šogad esam aicinājuši plašāku pulku, ja iepriekšējos gados tad bija pārsvarā skolas administrācija un arotbiedrība un metodisko apvienību vadītāji, tad šogad esam pieaicinājuši klāt vēl 60 labākos pedagogus, kuriem ir izdevies vislabāk sagatavot audzēkņus, mācību priekšmetu olimpiādēm un skolēnu zinātniskās pētniecības darbiem. Tādēļ šodien ir patiesi notikums kuplāks kā citus iepriekšējos gadus, bet ja runājam par pagātni un par pārmantojamību tradīciju, tad īsti pārtraukta šī tradīcija nav bijusi. Ir bijuši gadi, kad ir bijuši aicināti mazāku skolotāji. Un kādreiz 2009. Gadā, kad sākās dzīve novados, katrs novads centās savā novadā organizēt šādu sanāksmi vai konferenci, bet esam vienojušies, ka tāda plašāka, mēs varam ieekonomēt līdzekļus, mēs varam uzaicināt labākus lektors, tā kā tas ir šodien. Šodien ir īpaši jāpasakās arī projekta vadībai Eiropas sociālā fonda. Ietvaros mēs varam uzaicināt ļoti labus lektorus, jāsaka izcilus lektorus, un šī diena ir arī kā dāvana skolotājiem par iepriekš paveikto un arī jau kā tāds nu, turpmākajam darbam avans. Jā, šodien tāds, nu, zināmā mērā arī atskaitas punkts šim sarežģītajam projektam, kas saucās skolota pedagogu konkurētspējas veicināšana izglītības sistēmas reformas apstākļos, kaut kas nelīdzīgs, jā. Un es vēroju, ka diezgan daudz pedagogu no Aizkraukles novada ir piedalījušies, un kā tu pati vērtēji, nu, dalību šajā projektā, jo tur es saprotu, ka skolotāji iegūst kvalitātes pakāpi, kas nākotnē būs arī nu, tāds kā atskaits punkts samaksas jautājumā. Jā, sākot jau ar šo gadu, ar 1. septembri, tie pedagogi, kur iegūt 4. un 5. kvalitātes pakāpi, saņems attiecīgi par 8 vai 12% lielāku algu. Un nākamajā gadā tiek soli, no 4. Ne, no No 2014. Gada tiek solīts, ka arī citu pakāpju ieguvēji saņems atbilstoši iegūtai pakāpei atalgojumu.
Jā, un tad, salīdzinot ar citiem novadiem, šķiet, ka mums ir aktīvāki tie pedagogi, vai arī tas ir saistīts ar to, ka mums ir vairāk izglītības iestādes mūsu novadā? Jā, mūsu novadā ir 13 izglītības iestādes, un no visām iestādēm ir iesaistījušies pedagogi, bet nu, aptuveni līdzīgi arī citos novados cilvēki iesaistījās, ja no sākuma mazliet viņi baidījās, tad pēc tam, ja izgāja pirmo reizi, tad jau otrā reizē bija pavisam drošāki un jau bija konkurss un jau bija atlase, kuri pedagogi varēs piedalīties, kuri nē. Cik apmēram dalībnieku ir šodienas konferencē, seminārā, vai arī kā no rīta izskanēja tāds svinīga tikšanās pirms mācību gada sākuma? Nu, šodien piedalās aptuveni 150 pedagogi. Tas ir diezgan kuplis skaits un arī programma šodien ļoti dažāda. Kas no tā visa šķiet tev pašai tāds netradicionālāks vai tieši vērtīgāks, kas pie kā tavas sirds turās klāt šodien? Kāds punkts darba kārtībā tev vislabāk patīk pašai? Tā, nu bija ļoti interesanta Pētera Kļavas uzstāšanās un es jūtu no pedagogiem, ka vislielākā interese tomēr ir par Zani Daudziņu aktrisi, kura nu, tomēr pašai plašākai publikai vairāk zināma un ļoti iemīļota. Un arī es domāju, ka būs ļoti interesanti, ja Gīns Budekā pastāstīs par lietišķu apģērba stili un niansēm, kā mēs varam ikdienā, ko mēs varam izmantot, nepārkāpjot savas nu, kā pedagoga tādas etiķetes robežas. Jā, nu, paldies par sarunu. Mūsu saruna biedra šodien bija Aizkraukles izglītības pārvaldes vadītāja Astra Siliņa. Vēlēsim viņai veiksmīgu konferences dienas aizritējumu līdz galam un arī, lai ir spēks sagatavoties jaunajam mācību gadam. Esam atnākuši ciemos uz sociālo centru un mūsu saruna biedrina šodien būs sociālā dienesta vadītājas vietniece Mārīte Mažeiko. Jautāsim viņai par kādu jauku burvīgu tradīciju, kas aizsākusies jau diezgan pasen. Tā ir bērnu ar īpašām vajadzībām darbiņu izstāde izsole, kura norisinājās šogad pēc neliela pārtraukuma un diezgan veiksmīgi. Un jautāšu, kā patiesi apmierināt ar savu, tas ir tās tā gadu garumā, kā viņš aizritēja šogad un cik naudiņas tika ievākt šajā izstādē izsole. Jā, šis projekts aizvien vēl ļoti veiksmīgi mums darbojās, arī pēc pārciestajiem krīzes gadiem pat pārsteidzoši labi darbojās, nebijām pat gaidījuši tik lielu uzņēmēju atsauksmi un tik lielu naudas summu mūsu pasākumam, pat bijām gatavi tam, ka tas būs tikai tā kā neliela naudas summa un pārējo tā kā būs mums pašiem jāpieliek klāt, lai bērniem organizētu ekskursiju, bet nu šoreiz izstādē izsolē ieguvām gandrīz vai 300 latus, kas ir pilnīgi pietiekami, lai bērniem sarīkotu burvīgu vasaras ekskursiju. Vai tu atceries pirmajā gadā, cik tad liela naudas summa toreiz tika ziedota, nu pareizāk sakot, nevis ziedota, bet iegūta izsoles rezultātā? Es tā precīzi nepateikšu, bet man liekas, tas grozījās kaut kur ap 100 latiem. Man arī tā likās, ka nu, tā summa šobrīd ir dubultojusies, un kā ir ar uzņēmēju un valsts vīru un dažādu ietekmīgu personu atsaucību, kad viņi aicina šo izsoli, vai viņi tā kā mēģina atrunāties, vai ir jāpiespiež, vai tā kā labprātīgi piedalās? Nē, noteikti nav jāpiespiež un pat nav jāpierunā. Mums ir tāds, var teikt, tāds stabils uzņēmēju pulciņš, kas atbalsta vienmēr. Arī tajā gadījumā, ja viņi paši netiek, tad viņi bija deleģējuši vai kādu citu personu, vai arī vienkārši atvēlējuši jau sev atvēlējuši naudas summu un mēs paši viņus pārstāvējām. Tā kā nu, atbalsts ir bijis, jebkurā gadījumā viņi neatkarīgi no savas aizņemtības, noslogotības ir piedalījušies. Un jā, nu aicināsim ar zilo ekrānu starpniecību atsaukties arī citas reizes. Un tātad bērni ar īpašām vajadzībām gatavo dažādus mākslas darbus. Viņi tiek izstādīti izstādē, izsolē un izsoles rezultātā iegūtie līdzekļi tiek izlietot cēlam mērķim. Un tā ir ekskursija. Kur tad šogad braucāt un cik daudz jūs aizbraucāt bērni?
Jā, kā parasti par šiem izsolē iegūtajiem līdzekļiem mēs rīkojam kādu vasaras pasākumu, vai tā ir ekskursija, vai tas ir pikniks kādā jaukā vietā. Tad no šoreiz bija mums ekskursija un braucām mēs uz Salkrastiem. Nu, vai laiks bija labs šī augstā vasara? Kā jums veicas? Izrādās, ka var pasūtīt ne tikai autobusu un piknikam nepieciešamās lietas, bet var pasūtīt arī laika apstākļus, jo laika apstākļi tiešām bija vienkārši kā uz pasūtījumu. Ja visa tā nedēļa bija lietaina un vējaina un izteikti rudenīga, tad pagājušā piekdienā laiks bija vienkārši ideāli vasarīgs un kā radīts priekš laika pavadīšanas pie jūras. Cik kopā skaitāt, cik liels bija jūs tas ekskursantu pulks? Kopā mēs bijām 35 ekskursanti. Tas ir diezgan pamatīga grupa, bērni ar vecākiem un draugiem varbūt. Jā, tieši tā, bija aicināti bērni kopā ar vecākiem, arī ar māsām un brāļiem, tā kā tas tāds ģimenisks pasākums, ka ne tikai atsevišķi bērni, kad arī ir iespēja bērniem kopā ar ģimeni aizbraukt un padzīvoties pie jūras. Nu, brīnišķīgi, kā tu pati vērtē šogad šo lielu akciju, noslēgusies, izstāde beigusies, ekskursija beigusies, kas ir uz sirsniņas, kādas sajūtas? Ir liels gandarījums par to, kad ir vienkārši izdevies restaurēt šo te mūsu tradīciju pēc tiem 3 gadiem, un man ir sajūta, ka nākamajā gadā akal varēsim mēs uzorganizēt izstādi izsoli un akal doties kādā jaukā pasākumā, jā. Nu, ko Aizkraukles televīzija tev tikai novēlu veiksmi, un lai viss izdodās arī turpmāk. Mūsu sarunbiedrina bija sociālā dienesta vadītājas vietniece Marīta Mažeko. Esam Aizkraukles novada ģimnāzijā. Vasara jau tuvojas savai izskaņai, un skolnieki drīz pildīsies skolas koridoros un sēdīsies skolas solos. Un vecākiem savukārt šis laiks ir rūpju pilns, jo jāsarūpē, ko likt skolas somā. Un esam šodien satikuši IGA centra menedžeri vai kā vadītāju ievērdi mani. Un viņi ļoti daudz domā un rūpējas par jauniešu pasākumiem un arī tuvojoties skolai ir daudz labas idejas. Nu, kādas tās ir, Ieva? Nu, pirmkārt jau mēs šogad rīkojam, tāpat kā pagājušajā gadā, rīkojam labdarības akciju, palīdzot Aizkraukles novada skolēniem. Tiem, kam grūtāk klājās ģimenēs, aicinājām nest uz IGA centru skolas lietas, kas nav vajadzīgs, vai nopirkt jaunas lietiņas, tā skaitā burtnīcas, sklades, viss, kas ir skolai vajadzīgs, un tad kopā ar sociālo dienestu mēs to nogādāsim ģimenēs. Akcija it kā ir beigusies, bet vēl droši šonedēļ var nest uz sociālo dienestu šādas lietas, cilvēki būs ļoti pateicīgi, un es gribu pateikt arī paldies visiem tiem, kas piedalījās. Un otrs tāda lieta, kas saistās ar skolu, mēs rīkojam mācību grāmatu maiņas punktu. Otro gadu jau pagājušajā gadā atsaucās vairāki 10 vecāki ar bērniem, nāca aktīvi mainīja grāmatas, atnesa nevajadzīgās skolas grāmatas un ņēma to, kas ir vajadzīgs, bija ko izvēlēties, bet, nu, protams, gribu teikt, ka tā ir appusēja sadarbība. Mēs aicinām gan atnest to, kas nav vajadzīgs, varbūt pat, ja pretī neko nevajag, esam pateicīgi atnāk, atnes un atstāj, jo tomēr, protams, ka skolas lietas ir ļoti dārgas un mācību grāmatas ir dārgas, un šī ir iespēja bez maksas atnākt, apmainīt vai, nu, kā labdarībā atstāt sev nevajadzīgās un paņemt, teiksim, to, kas ir vajadzīgs pašiem. Vai pēc šādiem apmaiņas punktiem, tad, kad viņi ir beiguši savu darbību, nepaliek pāri kaut kāds klāsts ar šīm lietām, teiksim, grāmatas, ko jūs plānot ar viņām darīt, vai sūtīt uz bibliotekām, vai kā tas būs? Nu, es domāju, ka akcija būs ilgtermiņā. No pagājušā gada mums palika pāri 4 mācību grāmatas. Jā, tās mēs ielikām kastē un atstājām, un šogad nolikām atkal uz galdu, jo iespējams kādam vajadzīgs. Akcija mums ilgst no 15. augusta līdz 15. septembrim. Vēl piepildīšu, ka 3. septembrī pilsētā tiek rīkoti zinības svētki, un tad šis plaukts galds ar mācību grāmatām aizceļos uz pilsētas centrālo laukumu, kur arī būs iespēja šai dienā apmainīt mācību grāmatas vai atnest atstāt, un pēc tam atkal līdz 15. septembrim viņš dosies uz IGA centru, un tur to varēs atkal turpināt un darīt, kam tas interesēs. Ceļojošais apmaiņas punkts. Jā. Gribēju vēl jautāt, saki lūdzu, nu,
varbūt kaut kādi nākotnē plāni bērniem, jauniešiem, varbūt kaut kādu varam ieskatīties tavos nākotnes plānos, varbūt tie no kultūras pasākumi, varbūt tās ir kaut kādas citas akcijas, kas varbūt vēl nav nolikti datumi, bet ir tikai prātā. Es domāju, noteikti mums ir ideja kopā ar tautas skolu un iespējams ar jaunredzes centru septembrī rīkot tādu kā dienu, lai apzinātu, kur kādi pulciņi un kas notiek gan kultūras namā, gan tautas skolā, gan jaunredzes centrā, kur varētu nākt un rādīt pasniedzējiem bērni, kas tur darbojās, ko viņi dara, aicinot jaunus dalībniekus. Es domāju, ka mums tāda jauka diena izdosies sadarbībā ar pilsētas iestādēm, kas ar to nodarbojas. Nu, tad, protams, jau nāks oktobris ar saviem ražas svētkiem, un drīz arī būs jau, man liekas, nav tālu Ziemassvētki. Taisīsim arī atkal radošās darbnīcas kopā ar mākslas skolu, jo bija milzīga atsaucība gan bērni, gan pieaugušie, un stundām sēdēm kaut ko gatavoja tā, kad rīkosim, vasara ir beigusies, tā mums arī bija tāda klusākīga centrā, un tagad nāk rudens, un beigsies dārza darba un vasaras brīvlaika, un tad jau arī mēs aktīvi kaut ko piedāvāsim brīvdienās, lai ir ko atnākt padarboties pie mums tā, ka dieceres ir daudz un dažādas, un domāju, ka strādās. Jā, vietas jums pietiek un ideju arī. Jā. Varbūt atgādināsim skatītājiem, kāds ir Riga centra darba laiks, kuros laikos tad mēs varam doties apmainīt grāmatas, ja vēl neesam ievērojuši, kā tas ir. Tātad tas ir no 9 rītā līdz 9 vakarā, no pirmdienas līdz sestdienai, svētdiena ir mazliet īsāks laiks, ir no 9 līdz 7 vakarā. Ir atsevišķa gaiša telpa iekārtota, kuru viegli var atrast, un ir galds ar visu nosaukumu, nav grūti to atrast, un ienākot Iga centrā vienmēr atradīsiet un redzēsiet, kur tas ir. Jā. Vai rudens un ziemas sezonā turpināsies šie lieliskie labie sestdienas gadatirgi? Jā, tā ir tradīcija, tas mums ir katru mēnesi, principā tā ir katra mēneša trešā sestdiena. Nu, septembrī atkal rīkosim lielo stādu dārzu. Piesakās stādaudzētāji no visas Latvijas, tai skaitā iecienītā pūru izmēģinājuma stacija jau ir pieteikusi savu darbību, un tā, kad stājas 22. septembrī, tā ir sestdiena, būs lielais stādu dārzs ar tirgotājiem, ar akcentu tieši uz stādiem. Ir rudens, un stādīt joprojām var, gan augļu kokus, gan ziemcietes, tā, kad gaidīsim ciemos gan tirgotājus, gan arī pircējus, protams. Liels paldies, mūsu sarunu biedrene bija Iga centra vadītāja Ieva Erdnemane. Paldies par jaukajām vēsmām mūsu pilsētā un gaidīsim uz pasākumiem Iga centrā. Paldies!